Viņš iet pa labi vai pa kreisi. Piedevām pretējā virzienā. Kādā ziņā pretējā, ja te ir x mīnus kaut kas, mums jādomā pozitīvā virzienā viņš iet. Un otrādāk, ja te būtu x plus 2, piemēram, tad mums būtu tas grafiks vienkārši paiet 2 pa kreisi. Tātad mums, diemžēl, viena minūte. Tas nozīmē, ka otrajā kontroldarbā šāda veida uzdevuma nebūs. Bet ieskaitē varētu būt līdz ar to. Tātad pirmdien pēc to kontroldarbu otrā mēs paņemsim arī vēl to 54. Un varbūt vēl kādu no šitiem. Ja? Ceturtdien. Jā.